Pušām samai kamāt, ka dādīs stipeno. Dādīs man tu, ka kamāt, jāk lieta. Si Jēzus jāla galīga drīz. Galīga drīz. Dienas bībēļa panela, an matēja bišti štār, šaudēš, si medikasam vojski, si medikasam si tauti, ka hadana papreču tautendes, jāna visāda briesmiti, zemestrīci. Bet dienas to panela bībēļa si donā anočo koncu, bet dov fejusi sākumus. Dov si sākumus. Si sāra dod so medikasam, dod drīz beidz zinipē. Bet mēs tu ka panāja klači lieta. So paņa Jēzus. Jēzus paņa. An Mateja tritu nodaļa mor pantēju paņa atgriezieties no grēkiem, jo debes valsti bēr tu klāt pienākusi. Jo paņa atrišu sārti grahende. Atrišu sārti nepareiza lietende. Jo debes valsti vai si galīgi paše, ti tīri glābšanai si galīgi paše. Pušum? Sārdās un medikasam. Dās ir zīma, si Jēzus jāla drīz papaski mālušanu. Bet isi jēgdrom, ti jēg iespēja, si dori, ka ti glābinis tur, ti ti jāso prapu debes valstī. Ti do isi Jēzus dadīs ar ti dzīvi. Ti metu, ka panādadīs vienkārši rode Jēzus, būtu dīvi. Rode Jēzus būtu dīvi ar ti dzīvi, uz džinkoni jūsi, ti vaš sojo mēja, kutru šo. Ti metu, ka panāsi, tu uz džinesa fēn jēg lieta, si jo mēja vaš tuka. Pušun, Jāņa de štār šo panela. Mēs un drom, mēs un patiesība, ti mēs un dzīvība. Ti sāru dadīsu tu, kas ir čebnu. Naskruļim būt ir Facebooks, naskruļim būt ir YouTubes, bet rodi Jēzus un ti dzīvi. Jo debes valsti mēs ir galīgi paši.